Re, viss ēters ir te! Esiet sveicināts, Bergmaņa kungs! Labdien! Kādām sajūtām sākat jauno darba cēlienu? Nu, kā vienmēr jau jauna sākumā visiem ir cerība pilni. Cerēsim, ka tās cerības var arī realizēt un piepildīt. Un, nu, šobrīd izskatās, ka tā diskusija varētu būt tādā, varbūt daudz kvalitatīvāka, jēgpilnāka un cieņpilnāka, kas, man liekas... Diskusija parlamentā. Jā, un tas cieņpilnums, man liekas, tas bija tas, kas iztrūka varbūt iepriekšējā reizē, jo, kā jau, man liekas, ar daudziem cilvēkiem arī pēc iepriekšējās saimes noslēguma runājot, es saku, nu, kāpēc jūs tā darījāt? Nu, tas taču kaut kā tomēr cilvēkos taču to redz. Nevarēja atbildēt, un tas bija tas visdīvainākais, es saku. Kā jūs to skaidrot? Man grūti, jā, nu, cilvēki, nu, tas ir, nu, jebkuram cilvēkam, man liekas, nauda un vara ir milzīgs pārbaudījums. Tās ir milzīgs pārbaudījums, un noturēt to cilvēcīgumu pēc tam, Nu, ir ļoti, reikam, ļoti sarežģīti. Un tad, ja tev nav vēl, ja tas leciens bijis ļoti strauši tajā varas vertikālē, tad droši vien tam ir grūti. Bet tas tiešām ir milzīgs pārbaudījums. Un, nu, vienlaicīgi tā, protams, arī pieredze. Un kā jau es, man liekas, vienreiz teicu, lai kļūtu par labu valsts vīru vai politiķi, ir jābūt upis abās pusēs. Nu, tagad, kad tu esi bijis arī 4 gadus opozīcijā un sapratis, kā tur ir, es godīgi pats biju pārsteigts īstenībā, cik tas nebija viegli. Un, protams, vēl arī viss tas, kas mums bija jāpārvar kopā visā valstī kopumā. Līdz ar to tas ir devis tādu milzīgu pieredzi, nu, droši vien arī rūdījumu un pacietību. Bet... Pirmotajā sarakstā ir... cilvēki ar pieredzi politikā un arī jaunpienācēji. Kā jums šķiet, vai viss izturēs jūs vārdiem sakot šo pārbaudījumu ar varu? Es gribētu cerēt, protams, un viņi diez daudz cilvēki tomēr ir profesionāļi no savas jomas nākuši, un viņi jau to ir pierādījuši, ka viņi spēj. Un es gribētu ticēt, ja šobrīd ir ļoti laba sajūta, jo šajā pirmsvēlēšana laikā ļoti daudz braucot kopā ar viņiem, daudz vairāk es iepazinis viņus arī no dažādām citām raksturu īpašībām un pusēm, tāpēc es ceru, ka jā, viņi ļoti šobrīd ir augstoši, acis smirdz. Nu, tas viens, ko es viņiem es devu šo padomu, kad varbūt viņiem būs salīdzinoši grūti, tas, kas arī man bija salīdzinoši grūti arī šeit parlamentā, ka tu neredz varbūt tieši tos augļus, tos rezultātus uzreiz, kad tu esi pieņēmis likumu, kad viņš pēc tam darbojas un dod to rezultātu, tad, piemēram, izpildu varētu daudz vieglāk to rezultātu redzi uzreiz, jā, bet šeit ir tas, ka tas varbūt nav tik redzams, nav tik sajūtams, un tas varbūt būs tiem cilvēkiem, kas varbūt nāk no tādas uzņēmēja darbības, diezgan sarežģīti būs sajust to, un, kad, nu kā, nu mainām, tas taču tik vienkārši ir darīt, bet tas nevienmēr ir vienkārši, Un būs droši vien arī daudzi grūti lēmumi, bet būs grūti lēmumi, kur būs ar savu sirdsapziņu droši vien jārunā un jādomā un jāpārspriež. Un tad nu, ir tas, kad tu kļūsti par laikam par valsts vīru, kad tu spēji pieņemt valstī svarīgus lēmumus. Mēs runājam arī par nākamo valdību. Jūsu vārds tiek minēts aizsardzības ministram at pretendentu lokā, par ko šobrīd ir vislielākā konkurence. Vai varat atklāt, cik tālu ir pavirzījušies šīs runas par aizsardzības ministram at? Lai cik tas būtu, nu, pārsteidzoši šobrīd tiešām neviens nav. Es prasīju arī citu koalīciju šobrīd sarunās iesaistītajām pusēm vai ir kaut kāds, bet tiešām nav. Un es man arī biju tas... Šī iepriekšējās nedēļas sākumā biju komandējumu Briselē, un tad, kad trešdienas rītā parādījās šis informācija par kaut kādām nozarēm un arī personāliem, tas man pašam bija pārsteigums, jo šobrīd tiešām, es domāju, vēl par to netiek runāts un nav spriests, jo cik es... Jūs būtu gatavs uzņemties? Nu, tad jau, kāpēc tad es nācu, un tas bija arī tas iemesls tiešām, ka man daudz prasīja, kāpēc tu vēlreiz dodies šeit, nu, Un es teicu, nu šajā brīdī tiešām valstī ir grūti, un mēs redzam, kas notiek netālu no mūsu valsts robežas, un es kalpojos šai valstī, un es apzinos, ka es varbūt varu vairāk palīdzēt arī šeit, un tāpēc tas bija tāds apzinās lēmums. Un šajā gadījumā, jā, protams, ka es domāju, ka vienam ir jābūt šeit gatavam, ja jau tu esi izvēlējies šo ceļu, tad tev ir jābūt gatavam tas, kur tev redz. Vai no sabiedrība vai politiskā apvienība, kur tu pārstāv vai partija, tad droši vien tad viņi arī izvirzīs. Un ja tas būs pieņemami arī citiem, tad droši vien tad tā arī būs. 13. saima ir atstājusi mājas darbu, 14. saimā jums gan būs vēl jālem, vai jūs pārņemat likumu par obligāto militāro dienestu?
Es domāju, ka tur tādas, man liekas, šobrīd nav nekādas tādas indikācijas, ka varbūt kāds viņu nepārņemt. Es domāju, ka par to šobrīd es neesmu dzirdējis neko, bet skaidrs, ka tas būs ļoti sarežģīti un ļoti labi, ka mums izdevās uzrunāt un aizbraukt ar komisiju tiešām uz adažu bāzi un tad arī redzēt, kā tas viss varētu realizēties un uzklausīt arī bruņoto spēku pusi, kā viņi redz to un cik daudz viņi var realizēt un cik ātri un cik. Un arī no aizsardzības ministrijas puses bija, mēs dzirdējām šo, kad ir nepieciešams vēl tomēr laiks, lai mēs sagatavotos, jo ļoti būtiski tiešām to, ko es dzirdēju ļoti vērtīgā tikšanās ar Somijas pārstāvjiem, par kuru mēs ļoti bieži minam šo modeli. Viņi to tiešām, un es šobrīd, man liekas, jau kuro reizi to mēģinu uzsvērt, un to arī pati aizsardzības ministri nākot ar šo priekšlikumu, arī pati teica, ka šī kvalitāte uzsākot būs ļoti svarīga, lai mums šis līgums ar sabiedrību būtu tiešām tāds, ka tā sabiedrība saprot, kāpēc tas ir vajadzīgs, un pieņem to. Un tad jau tas būs vairs tīri tehniskas lietas, ja tur kaut neveiksmi būs, to jau sabiedrība, bet ja kopumā sabiedrība to akceptēs un uzņems, kā mums Latvijai vajadzīga un nepieciešama, tad mums došu vien tas arī ļoti viegli arī realizēsies. Šajā brīdī es teikšu paldies, kur katru mirkli varētu būt arī rezultāti par Saeimas priekšsēdētāja pirmā biedra ievēlēšana. Paldies par sarunu un tagad lūkosim, kas notiek sēžu zālē.